Piektdienas rīta pusē Austrumu slimnīcā pie laboratorijas rindu nav vispār. Lai veiktu analīzes, arī rindā iepriekš nav jāpierakstās. Es atbraucu pie ārsta un man vienkārši pateica nodot analīzes. Un es visu laiku Rēzeknē nodevu, bet šoreiz pamēģināšu šeit. Pēc centrālās laboratorijas paziņojuma par rindas izveidi, Latvijas lielākās slimnīcas laboratorijā apmeklētāju skaits nav pieaudzis. Mēs nodrošinām pilnībā visus NVD apmaksātos izmeklējumus, tā kā pacienti, kuriem tas ir nepieciešams, var droši griezties mūsu laboratorijā un šie izmeklējumi tiks veikti. Latvijā laboratoriskie izmeklējumi veido trešo daļu no ārstniecības budžeta izmaksām un lielākais rieciens valsts naudas tiek privātajam sektoram. 67% jeb 22 miljonu eiro tiek divām lielākajām laboratorijām – Gulbja un centrālajai laboratorijai. Pēdējā brīdināja, ka nosūtījumu uz valsts apmaksātām analīzēm ir vairāk nekā tam paredzētie līdzekļi. Viņiem bija šī pārstrāde un bažas par to, ka šis pakalpojums netiks apmaksāts, nu arī pastāvē. Tas, ka šajā laboratoriju sadaļā mums ir daudz darāmo darbu, tas ir absolūti skaidrs. Būtiskākais jaunievedums būs elektronisks nosūtījums, kas ļaus sekot katram valsts samaksātajam eiro. Un arī nu, domāsim, vai mums valstī vajag saglabāt 39 laboratorijas. Mums ir 1,7 miljonu iedzīvotāji, mums ir 39 laboratorijas. Tāpat tas ļaus vienotā platformā beidzot redzēt visus izmeklējumus un sekot līdzi nozīmēto analīžu klāstam. Taču jau tagad ir skaidrs, ka apjomi īsti samazināt nevarēs, tikai izslēgt dubultos izmeklējumus. Šobrīd mēs dzīvojam tajā saucamajā post-Covid laikā. Kad pacientiem nebija iespējas varbūt tikt klāt pie ārstiem, un tātad šobrīd tā iespēja ir, vairāk pacientu nāk un nepieciešams vairāk analīžu. Ieviešot elektronisko nosūtījumu, beidzot varēs izbeigt arī praksi, ko īsteno kāds uzņēmums. Proti, ģimenes ārstiem, kuri īrē telpas no konkrētas medicīnas sabiedrības, visi savu pacientu jāsūta tikai uz šai sabiedrībai piederošo laboratoriju. Šāda prakse nav pieņemama. Aiki Insolovs, Peršavi, Cingus Graudiņš, Latvijas televīzija.